Kārlis ir mazs lācīts ar plašu mīlušu sirdi, kurš grib dāvāt savu mīlestību arī kādam citam. Un kādā rītā viņš pamostas un saprot, ka ļoti, ļoti grib samīļoties, un viņam ir nepieciešams apkampiens. Kur ņem to īsto? Režisorei Lēlē Kirmuškai ideja radās ieraugot šo angļu rakstnieku grāmatu Nacionālās bibliotēkas skatlogā. Šī grāmata arī bērnu jauniešu žūrijas vērtējumā ir pirmā vietā 2013. Gadā, kad viņi iznāca. Līdz ar to es sapratu, ka tas nav tikai man. Tā ir vajadzība vēl daudziem. Šīs izrādes atslēga ir tieši tajās sajūtās. Tam, ka bērnam visas lācīšu izdarības ir pazīstams. Bērns tāpat no rīta negrib celties. Viņš tāpat grib ilgāk pagulēt. Mums ļoti patika, ja? Mums dziesmiņas arī patika. Un dejas un aitiņas. Es esmu tik patīkami pārsteigt par Leļļu teātri. Es diezgan sen nebiju bijusi, un tas ir tāds piedzīvojums ne tikai mazajiem, bet arī vecākiem ir ļoti interesanti. Tā ir labāk par pārējām izrādēm. Jā, kāpēc? Tāpēc, kad viņā bija ļoti jautra un arī tāda draugiem pilna. Savukārt lielākie bērni tagad varēs baidīties no Kentervils pilsas spoka, kas pēc ironiskās gotiskās Oskara Vailda novēles tagad iestudēt arī latviešu trupā. Mans spoks ir 300 gadu vecs. Viņš ir kārtīgs angļu lords, kurš dzīvo Anglijā, milzīgā pilī, Kentervils pilī. Mums ir ļoti daudz jautājumu, kas tad īsti ir īstais spoks, vai ļaudis, kas nedzird citu un pasaules smalkumus, vai tas spoks, kas visu dzird, bet kuru neredz. Un kā mums visiem kļūt šajā dzīvē atvērtākiem? Es teikšu, ka bija diezgan interesanti, bet jā. Man likās, ka bija nedaudz par skaļu. Ēnas bija ļoti labs risinājums, jo tas bija atkal ar to retro piesitienu, kas piestāv tai vecajai Anglijai. Aizpakaļ traipas bija tumši sarkans. Šis teātris lielākoties turs pie tādām stabilām lietām, pie tādām stabilām iestaigātām takām, un varbūt, ka no vienas puses ir loģiski, ka viņš to dara, no otras puses gribētos varbūt mazliet vairāk visāda veida meklējumus dažādos virzienos. Aneta Lesīte, Oto Elts, Latvijas televīzija.